Runājot par aizliegumiem un cilvēku rīcības brīvības aizliegumiem, mēs runājam par tiesību ierobežojumiem, un tie ir konstitucionālo cilvēku tiesību ierobežojumi. Tāpēc par to es jau vairs nebrīnos, bet krīžu brīžos tādās riskantās situācijās par to mēdz aizmirst, un mans pienākums bija to atgādināt. Ja mēs saredzam bieži vien tādus faktiskos drošības apdraudējumus, veselības apdraudējumus, taču jāsaprot pirmkārt, vai mēs nepārkāpjam kādas konstitucionālas cilvēktiesības, un ja pārkāpjam, tad ļoti svarīgi ir nomērīt precīzu šo cilvēktiesību ierobežošanu apmēru. Un, manuprāt, tas mums šodienas valdības darbā komandā lieliski izdevās. Izsludinot ārkārtas stāvokli, mēs vispirms tiešām apsvērām jautājumu, vai ir nepieciešams runāt par ārkārtas stāvokli vai par situāciju, kad mēs varam piemērot tiesību ierobežojumus ar saimes darbu, tikai ar saimes darbu palīdzību. Tātad atslēgu vārds ārkārtas situācijā ir regulējums, ko mēs pieņemam operatīvi. Es teikšu, tātad operativitātes jautājums, lēmumu pieņemšanas operativitāte un vienkāršāka vadības sistēmas izveide. Kritiskos brīžos, diemžēl, valdībām tas ir nepieciešams bieži vien, un šis bija arī viens no jautājumiem, ko mēs izlēmām. Otrakārt, es gribētu uzsvērt, ka koleģiāli valdībai rīkojoties, manā ieskatā mēs tiešām izvēlējāmies tādus vieglākos no nepieciešamajiem pasākumiem. Nav pateicis, ka viss ir aizliegts uzņēmējiem, viss ir aizliegts cilvēkiem. Ja mēs salīdzinām tās ierobežojuma apmērus ar dažādām citām Eiropas valstīm, tad mēs esam ļoti samērīgi un piesardzīgi rīkojušies. Un tiešām, kā veselības ministri minēja, nu cerams, ka tas arī pietiks ar šiem ierobežojumiem. Un es gribētu ļoti uzsvērt, ka šis nav tikai valdības puses jautājums un valdības puses atbildība. Katrā sabiedrībā ir arī otra puse, tas ir katras individuālas sabiedrības loceklis. Un tieši no cilvēku spējas mobilizēties arī pašiem būs atkarīgs tas, cik ilgi šāds ierobežojums un šāds ārkārtas stāvoklis pastāvēs. Ļoti svarīgi ir, es aicinātu visus tādus līderus rādīt piemērus, sākot ar politiskās lēmējvaras, ar ministru kabineta locekļiem, ar tiesnešiem, policistiem, bet arī ar uzņēmumu vadītājiem nēsāt maskas, rādīt labu piemēru, pieprasīt rīkoties atbilstoši likumiem arī citiem. Līdz šim esošo ierobežojumu situācijā, manā ieskatā, mēs nepietiekami varbūt spējām mobilizēties un ievērot esošos ierobežojumus, un iespējams tāpēc esam nonākuši līdz nepieciešamībai ieviest ārkārtas situāciju, bet kā es minēju, šobrīd tā bija nepieciešama. Paldies, tas bija, ko es vēlējos uzsvērt, un varbūt vēl viens ļoti svarīgs apstākļus, protams, ir, ka mēs valstī esam ieviesuši ārkārtas stāvokli, un tas nozīmē, ka mums kā valstī arī ir jāpalīdz uzņēmumiem, kuri no šīm ārkārtas stāvokļiem cietīs. Un par pasākumiem mēs lēmām šodien un lemsim arī nākamajā nedēļā. Un tagad es saprotu, ka ministru kabinets, kurš faktiski nozīmē ārkārtas situāciju, ka mēs pieņemam likumiem atbilstošas lēmumus, ministru kabinets pieņem, tad šīs sēdes notiks vēl intensīvāk. Vienlaikus man jāpasaka, ka visai sabiedrībai lai tā apzinās, ka Saeimai gan ministru kabineta rīkojums un jebkurš cits grozījums būs jāapstiprina. Tātad, ja Saeima rīkojums neapstiprina, ministru kabinets rīkojums zaudē spēku. Bet ministru kabinetam ir iespēja savus lēmumus pieņemt operatīvi, un šeit jautājums var iet pa stundām. Paldies!